Exkluzīvi iespēja. Jā, normāli. Apaišs cipars. Jā. Apaišs. Tad es izstāstu par... Hello. Sandra. Hello. How are you? Ready to run? Yes. Jūs laicīgi esat atbraukti. Laicīgi, tūt jūs starts. Un es jūs pierakstu arī uz turēšanu, ne? Nē. Diez vai? Nē. Bet nu pēc skrējiem būsiet atvēsinājušies un tad nāksiet uz turēšanu. Trešā vieta. Aiz pagājušā gada pirmā. Stahovskis. 80. Jā, dzīvojam, strādājam, atpušamies. Nu, viņš man ļoti patīk Elgavā, jo sāla īpaši ir izbūvēta tāda forša. Un arī daudz pasākumu, jā, notiek. Praktiski. Centrā dzīvojam, tad arī cenšamies visu apmeklēt. Visur atnākt, ja kaut kas notiek. Kā jums veicas Lietuvā? Mēs dabūjām trešo vietu. Viens atnāk. Kurā jūs veicat? Tas bija Šauļos pagājušā gada, jā, oktobrī. Mums uzaicināja šie paši lietuviešu draugi. Šitā novinnēja pagājušā gada, un mūs uzaicināja Šauļiem. Tad. Šogad vienkārši turēšanā ir pareizs rokas atvēriens, ir turot tīru uz rokām, nedrīkst rokas atvērt. Un tad ir svarīgi tieši ar rokām noturēt savu partneri. Jā. Kir. Jā. Jā. Sākumā izskrienam ir 4 priekšskrējieni, kur izskrien pa vienam. Tātad, un pēc tam jau tad pāros ir fināls. Jā, pēc rezultātiem divi labākie skrien finālu. Divi, kas ir 3.-4. Vieta, tie noskaidro bronzas medaļas iekvējus. Par galveno balvu arī, es domāju, ka visi zina, vai ne? Ceļojums uz Ungāriju. Jā. Marš! Jā. Tātad mūsu viesi no Lietuvas, ja vierast šeit, ne Ringai Vitautas. Uzmanību! Marš! Aizies Lietuvas pāris! Arī tik tagad šobrīd! Neringa! Viesi no Lietuvas. Gostis ir vi slučim rezultātam papadājis finālu. Otrs labākais rezultāts ir Ivaram un Egitai. Sagatavoties. Uzmanību. Marš! Un aiziet! Un ar aplausiem! Trešā vieta ir rokā. Aiziet! Labi, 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 labi! Neringa un Vitals pret Egitu un Ivaru. Labi, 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 labi! Un Vitals un Neringa ir pirmā vieta. Ivar, Evita! Fuck the field day! Ivars, come!
Čujemies, kisies, kisies. Nu. Thank you. Apošnylis 2010. Уже умеем одного мальчика, двухлетнего. Так что все идет вперед. Рады, что мы здесь. Очень хорошее настроение и погода хорошая. Так что спасибо. В прошлом году выиграли. Сегодня очень тоже рады, что организаторы нас пригласили. Очень хорошо. Мало пар было, только 4, но конкуренция была очень большая. Sacensības sākās manči. Katuvi nāk šeit, piesakāties, pārbaudiet, cik ilgi jūs varat noturēt savu mīļoto gatavību. Aiziet! Turēties, nedrīkst lūk. Lietuvieši gan drīz jau dabūja diskā, vēl jau pat tā sākumā. Ļoti mīļi bija. Nerinka aktīvsies ap tīs autas, bet nedrīkst tā darīt. Diemžēl šādas satentības vēl nav notikušas, bet nu, šogad ir plānots, kad būs. Jā. Pat cik mēs pagājušo gadu te bijām rekordis Latvijas, tad mēs tur tā pamazām virzam, lai arī tas notiktos tur mūsu pusē. Oi, mēs iepazināmies 16 gadi atpakaļ. Smiltenes pusē bijām uz izlaidu, tā mēs iepazināmies un dzīvojam jau 16 gadus kopā. Ceturtā vietā sasacībās nesmari vēl. Mums jums, aplaus mums! Thank you.